Tātad tēma mums ir izglītība, izglītības civilizācija. Nu, tā līdz šim arī par šo tēmu ir jau sagatavots raksts pirms kāda laika, un raksts kopā ar prezentāciju ar PowerPoint materiāliem ir ievietots mūsu pastkastītē. Ko es gribu teikt vispirms? Nu, cilvēku dzīvē ir tādas sfēras, par kurām katrs cilvēks var izteikt savu viedokli un par kurām katram cilvēkam ir savs viedoklis. Ir tā mūsu dzīve. Mēs par politiku visi varam runāt un runājam labprāt. Mēs par sportu, futbolu, hokeju varam runāt un runājam labprāt par, bez, kā teikt, pārtraukumu. Par nacionālo jautājumu, par nacionālām lietām mums ir katram noteikti savs viedoklis. Nu, tas attiecas arī uz izglītību. Tiek uzskatīts, kā arī par izglītību katrs cilvēks vēl runāt un labprāt runā, un viņam ir ko teikt, un viņam ir savs viedoklis un tā tālāk. Tas ir labi zināms. Ja. Ir arī tāda lieta, kā izglītības filosofija, kā atsevišķā filosofijas nozare. Viņa nav pārāk plaša, bet viņa ir sastopama. Un korifeji šajā jomā ir Humboldt, Unamuno, abi Spāņi, Unamuno, tagad Gassets ir. Tāpat tās Amerikā, Harvardas bijušais prezidents Bokakungs ir ļoti interesants, es teiktu tā, izglītības filosofs. Nu, lai jums nerastos priekšstats, kā mūsu saruna un manā saistībā ar izglītības tematiku arī piedartāja pirmajai sfērai, par kuru es minēju. Es nedaudz gribu pastāstīt, atcerieties, kas ir reāli, kas ir reāli izdarīts. Nu, pirmkārt, es nodarbojos un interesējos par programmu sastādīšanu, augstskolu programmu sastādīšanu, tajās zinātni nozerēs, kurās es jūtos daudz maz profesionālis. Tā ir komunikācijas sfēra un kulturoloģijas sfēra. No komunikācijas, protams, tā ir šodien interneta komunikācijas sfēra. Es esmu sastādījis studiju programmu jau 88. Gadā kultūras vēstures skolotāja, ja viņa tika realizēta Daugavpilī. Pēc tam arī līdzīgas programmas tika sagatavotas citās Latvijas augstskolās 1988. Gadā. Es veselu gadu gatavoju šo programmu, tas bija padomu laiks, internets nebija, kur paskatīties nebija, bija zināms tikai, ka padomu savienībā nekur negatavoja kultūras vēstures skolotājs. Pēc tam es uzzināju, kad kļuva iespēja tikties ar mūsu emigrantiem, ar pašam, ka teikt, būtu ārzemēs, es sapratu, ka esmu faktiski sagatavojis pirmais rietumu civilizācijā kultūras vēstures skolotāju programmu, jo rietumos arī nekur universitātēs negatavoja kultūras vēstures skolotājs. Tālāk, pēc tam, Daugavpilī es izstrādāju programmu un tika realizēt arī tā saucamai pedagoģiskai klasei. Tā bija tāda viengadīgā izglītība pēc augstskolas, lai mācītu latviešu valodu citautiešiem. Tas viss bija saistīts ar latviešu valodas nostiprināšanu valstī, ar integrācijas programmu realizāciju. Pēc tam es esmu sagatavojis magistrantūrā programmu sabiedriskajās attiecībās 2004. Gadā. Zinām laiku, es gatavoju programmu sabiedriskajās attiecībās un uzreiz magistrantūrā. Arī nebija daudz, kur paskatīties, bet tā jau nedrīkst teikt, jo kur paskatīties bija, tajā laikā jau bija internets, un maģistrantūras programmas nebija tikai šeit Baltijas valstīs. Viņas bija Ukrainā, bija Krievijā, protams, Rietumos bija. Tas ir, kā teikt, tāds darbs. Pēc tam esmu bijis iesaistīts kulturoloģijas priekšmetā sagatavošanā Latvijā vidusskolā. Tas ir jauns priekšmets kulturoloģijā. Tā viņš saucās, tagad viņam arī gatavoja skolotājs, un man bija gods sadarboties ar izglītības ministrijas attiecīgajiem darbiniekiem un viņiem palīdzēt izstrādāt šo programmu. Tālāk es reizi apmēram 3 gados
gatavoja programmas Latvijas augstskolām, gatavoja programmas attiecīgajās minētajās jomās un viņas piedāvāju Latvijas augstskolām. Šīs programmas es gatavoju vadoties no tām izbaiņām, kas notiek pasaulē, jo dzīve virzās tā, tajās jomās, kurās es cenšos orientēties, kā apmēram pēc 2-3 gadiem vai nu mainās gandrīz 50-60% visa, kā teikt, programmas struktūra, vai nāk klāt jāveidoja pilnīgi jauna programma, jaunas specialitātes ir jāveido, vai arī nāk klāt kaut kādi jauni, ļoti būtiski priekšmeti attiecīgajās programmās. Respektīvi, mūsu dzīve tagad attīstās tā, ka ik pēc 2-3 gadiem nākas ļoti pamatīgi revidēt esošo stāvokli, esošās programmas gan komunikācijā, gan arī humanitārajos priekšmetos, kas saistīti ar starpkulturālo komunikāciju, ar kultūroloģijas mācīšanu. Nu, un tagad, protams, arī ar interneta komunikāciju, ar interneta žurnālistiku, ar sabiedriskajām attiecībām un multimēdiju komunikācijām. Tā kā tāda ir šī pieredze. Kas attiecās uz šīm programmām, mēs viņus piedāvājam mūsu augstskolām. Es tiekos ar attiecīgajiem mācību spēkiem, ar attiecīgajiem atbildīgajiem darbiniekiem. Arī mūsu augstskolā esmu piedāvājis regulāri šīs programmas. Nu, kādi ir rezultāti atšķirībā no kultūras vēstures, no pedagoģiskās klases, no maģistrantūras, kultūroloģijas, tiem piedāvājumiem? Šajā virzienā man rezultāti pagaidām ir visniecīgākie, faktiski nekādi, jo pārsvarā visu atbildīgo samatos šeit strādā cilvēki, kuri saka, ka mums jau tas ir, mēs jau visu to zinām, un kratās, kā saka, no manis vaļā. Es šīs programmas lieku internetā, savā mājas lapā, un es zinu, ka cilvēki skatās, un es zinu, ka pēc kāda laika parādās arī tajās augstskolās, kur es kaut ko esmu kadreiz piedāvājis, parādās programmas ar ļoti labi pazīstamiem nosaukumiem un ar pazīstamu saturojumu pēc tā. Tikai, kā teikt, nu, man pašam nav bijis izdarība viņas realizēt, kā tas bija iepriekšiem. Pirmais jautājums – kultūras determinisms un izglītība. Šajā jautājumā mēs runājam, protams, par kultūras, par izglītības vispārējo kontekstu, par vispārējo reālo ainu, kāda ir saistībā ar izglītību. Nu, elementāra loģika, protams, pasaka priekšā sekojošo. Ja iracionālisms ir sastopams ekonomikā, finansēs, komunikācijā, patērēšanā, tad iracionālisms ir sastopams arī citos kultūras segmentos un tajā skaitā arī izglītībā. Faktiski citādāk tas nemaz nevarētu būt. Kultūra ir sistēmiska parādība un kultūras atsevišķas izpausmes un tajā skaitā izglītība vairāk vai mazāk arī visu to izjūt. Protams, ka izglītība ir ļoti svarīgs kultūras segments. Un tāpēc nevajadzētu cerēt, ka izglītībai būtu izdevies izvairīties no tā, kas ir konstatējams citos kultūras segmentos. Tātad kapitālisma visjaunākajā laikmetā nākas runāt arī par iracionālismu izglītībā. Nu, izglītību rada cilvēki, un izglītība ir cilvēku radītās kultūras sastāvdaļa. Kādi ir cilvēki, kāda ir viņu kultūra, tāda ir arī izglītība. Jo šeit nav ko gaidīt brīnumus un nevajadzētu iedomāties, ka izglītībai izdotos lielā mērā atrauties no vispārējās kultūras tonalitātes. Kas vēdēr jāpiebilst? Izglītības sistēma nesastāv tikai no mācību iestādēm, skolotājiem, pasniedzējiem, skolēniem, studentiem. Izglītības sistēmā ietilpst arī tas fenomens, ko sauc par birokrātiju. Izglītības ministrija, izglītības pārvaldes un tā tālāk. Tātad izglītības sistēmā ietilpst struktūra,
kuras galvenā sūtība ir visdažādāko likumu projektu, instrukciju, noteikumu ieviešana un izstrāde, ieviešana un kontrole. Birokrātijas klātbūtne izglītības sistēmā lielā mērā ir atkarīga no vispārējā birokrātizācijas līmeņa attiecīgajā kultūrā. Ja kultūra ir caurstrāvota ar birokrātisku mentalitāti, tad tas atspoguļojas arī izglītības sistēmā tūlītās. Ja attiecīgās kultūras autoriem ir minimāls birokrātisma noslieksmes, tad tas būs tūlīt arī jūtams izglītības sistēmā. Katrai izglītības sistēmai ir raksturīga arī noteikta retoriskā stratēģija, kā es to saucu, retoriskā stratēģija. Tajā var ietilpt solījumi, jaunieti teicami sagatavot dzīvei, dot viņam lielisku profesiju, iemācīt mīlēt dzimteni bez šovinisma, audzināt nacionālās identitātes garā. Šo retorisko stratēģiju visbiežāk formulē īpaša tipa birokrāti, kuri nepārtraukti vēlas reformēt izglītības sistēmu, nepārtraukti sapņo par jauna tipa izglītību, mācību iestādi, kurā valdā radošais gars un tam līdzīgi. Šī retorika lielā mērā ir saistīta ar visu kultūras vispārējo, teiksim tā, inteliģences līmeni. Ja šis inteliģences līmenis vispār ir piesātināts ar retoriskām konstrukcijām, tad arī izglītība izjūt un sabiedrība izjūt dažādus solījumus šajā ziņā. Un to var vienmēr konstatēt attiecīgajā kultūrā ļoti, ļoti ātri. Te ir zināma likumsakarība, jo sabiedrība ir mazāk retoriski tāda strateģiska un retoriski orientēta, jo mazāk viņa, protams, sola arī izglītības jomā un visbiežāk faktiski neko nesolēja. Nākas sastapties ar retoriku, kas ir veltīta tehnisko un humanitāro zināšanu pretstatam. Šī retorika rietumu civilizācijā ir ļoti izplatīta, tradicionāla. Laiku pa laikam viņa īpaši uzplaukst, kad tiek pretstatītas tehniskās zinātnes un humanitārās zinātnes. Nu, es pats esmu dzīvojis laikmetā, kad ļoti krasi pretstatīja tā saucamos līriķus fiziķiem. Šī tematika bija ļoti izplatīta, par to rakstīja avīzēs un tie bija tādi jēdzieni, kurus lietoja nepārtraukti visās dzīves sfērās, ne tikai skolotāji, bet viņus ļoti plaši lietoja arī žurnālisti un varēja teikt tāpat pat sadzīvē cilvēkus apsaukāja par līriķiem un citus varēja apsaukāt par fiziķiem. Nu, tas laiks ir pagājis. Šodien atkal šī tematika uzplaukst, jo šodien atkal, kad parādās šis retoriskais pretstatījums, kas balstās uz humanitāro un eksakto zinātņu pretstatījumu. Kas vēl ir svarīgi? Profesionālā, jeb tā saucamā funkcionālā izglītība, bez fundamentālās, jeb humanitārās izglītības ir himēra. Vai labākajā gadījumā skaista pils, kas faktiski ir būvēta uz smiltīm. Diemžēl šo lietu nevisur un nevienmēr saprot un ņem vērā. Ir valstis, kuras arī var sagrupēt, kā tiek ņemts vērā un kā tiek saprasts šis princips. Jo ir zināms, un tā ir jau tūkstošgadīga pieredze, ka humanitārai bāzei ir ļoti, ļoti liela nozīme izglītībā un vispār strateģiskajā domāšanā, radošajā domāšanā vispār. Nu, šajā sakarā labi ir paskatīties, kur sūta mācīties savus bērnus, gudri cilvēki vai cilvēki, kuri vēlas, lai viņu bērni piedalītos strateģiskajā plānošanā, valsts, pasaules, planētas pārvaldīšanā. Ir ļoti interesanti pasakot, kur, piemēram, Clintons aizsūtīja mācīties savu meitu un tam līdzīgi.
Pašlaik modīgā pluralisma demagoģijas apstākļos tiek pievērēta samērā nevērīga izturēšanās pret fundamentālo humanitāro izglītību. Un priekšroka tika dota tādai operatīvai profesionālai sagatavošanai, kas, saprotams, ir saistīta ar noteiktiem ekonomiskajiem apstākļiem, ar demografisko situāciju, ar ražošanas būtību vispār mūsdienās. Taču kopumā var teikt, ka arī šajā jomā tiek daudz kas pārspīlēts, un tās zemes, kuras automātiski un it kā nepārdomāti cenšas respektēt šo principu, noteikti zaudē. Runājot par himēriskumu izglītībā, šeit mēs varam pieminēt vairākus konkrētus momentus. Otrais jautājums ir himēriskums izglītībā. Nu, kas ir himēra? Himēra ir man pašam tās ļoti mīļš dzīvnieks. Dzīvnieks ir nezvērs, kas palīdz raksturot mūsdienu postmodernisma apstākļus, mūsdienu postmodernisma dzīvi vispār un tajā skaitā, protams, izglītībā. Nu, himēriskums šodienas sabiedrības izglītībā izpaužas dažādi. Piemēram, viņš izpaužas tajā ziņā, ka augstas skolas katru gadu absolvēs simtiem tūkstoši jauniešu. Augstas skolas katru gadu rietumu civilizācijā absolvēs simtiem tūkstoši jauniešu. Taču kopumā darba ražīgumu pieaugumu tas neietekmē un neatsaucas arī uz dzīves labklājības palielināšanos. Jeb citiem vārdiem sakot, izglītotu cilvēku īpatsvars sabiedrībā neietekmē pozitīvi dzīvi vispār, gluži pretēji, nemitīgi pieaug nabadzība, un mēs zinām, ka nabadzība šodien ir viena no visasākām un viena no visperspektīvākām problēmām, ja tā drīkst teikt, uz planētas. Un visa planēta un rietumu civilizācija, viss sociums arī dalās divās daļās – bagātie un nabagie. Tas ir saistīts lielā mērā un ar šo himēriskumu izglītībā, jo, kā jau es minēju, augstu cilvēku ar augstāku izglītību skaits pieaug, taču kopumā pozitīvi dzīve neuzlabojas. Otrs moments, runājot par himēriskumu, ir sekojošais. Piemēram, Austrumeiropā intelektuāļi žēlojas, ka himēriski ir mācību studiju apstākļi Austrumeiropā. Proti kopā mācās apdāvināti un gudri jaunieši ar deviantiem un pat krimināliem elementiem. Tātad kopā izglītību iegūst sabiedrības gaišākie prāti ar obskurantiem un pat dauniem. Šī tēma ir aktuāla Austrumeiropā, Krievijā, nu, par Latviju arī var, protams, runāt, jo šodien tik tiešām es pats arī sastopos ar to, ka medicīniskās izziņas netiek prasītas, tiek prasītas tikai, lai samaksātu par mācībām, un ir cilvēki ar ļoti milzīgām medicīniskām problēmām. Es esmu lasījis materiālus par Krieviju, kur šī lieta tiek analizēta, jo tur izglītības darbinieki atklāti raksta par savām problēmām, un turpat ir tā, ka turpat bruņoti cilvēki ienāk auditorijās un ar ieročiem rokā izcīna sev atzīmes un ieskaišu grāmatiņā un vispār diktē mācību procesu, kas, saprotams, ir ļoti, ļoti tāda drūma parādība. Par himēriskumu var liecināt arī Austrumeiropas atsevišķu valstu statistika, jo šie skaitļi arī atspoguļo nenormālu situāciju. Tā piemēram, no Eiropas valstīm Latvijā ir vismazākais finansējums zinātnē – 0,38% no nacionālā koprodukta, Eiropā vidēji 1,98%.
Nu, tie skaitļi, kuri ir samērā veci, vairākus gadus veci. Taču tajā pašā laikā Latvijā ir vislielākais studentu skaits. Vislielākais studentu skaits. Zinātnē ir vismazākais finansējums un studentu skaits vislielākais. Mēs ļoti labi zinām, ka augstskola un augstākā izglītība balstās uz zinātni. Ja nav zinātnes, tad nevar būt arī normāla augstākā izglītība. Tātad veselē saprāts studīt norāda, ka valstī kaut kas nav normāli. Himēriskums var atspoguļoties un atspoguļojas arī mācību literatūras un skolotāju kvalifikācijas paaugstināšanas jomā. Jo mācību grāmatas šodien raksta paši skolotāji atbilstoši savam intelektuālajam līmenim, eredīcijai un tādējādi devalvējot mācību grāmatas šo sfēru vispār. Tāpatās Austrum Eiropā mācību grāmata izdošana ir biznesa, ir pārvērsts par atsevišķu cilvēku biznesu. Par biznesu tiek pārvērsts arī skolotāju kvalifikācijas paaugstināšana, kad kvalifikācija atvēlētā nauda tiek sadalīta starp savējiem, un skolotāju profesionālās kvalitātes paaugstināšana nevienu principā neinteresē. Himēriskums izpaužas arī iespējā mācīties par valsts budžeta naudu vai par savu naudu. Turklāt valsts finansētajās augstskolās tagad studijas arī notiek par naudu, jo administrācija ātri izmantoja nepilnības likumdošanā, lai pelnītu un savā starpā sadalītu nopelnīto naudu. Alkātības kulta laikā arī asociāli jaunieši un jaunieši bez intelektā var tikt pie augstskolas diploma par naudu. Tā ir ļoti plaši izplatīta parādība Austrum Eiropā. Viduvējības augstskolās bija vienmēr, bet tās zināja savu vietu un vispār nedominēja studentu kontingentā, kā tas nereti sastopams pašlaik. Mācību process šodien tiek pieskaņots principā viduvējībā, kuri mācās par naudu. Pie tam dzīve liecina, ka maksāt par mācībām visbiežāk spēj tie, kuri nespēja mācīties un apgūt zināšanas. Himēriskums atsaucās arī uz pasniedzējiem. Kā zināms, eiropeiskajās zemēs par augsti kvalificētu darbu vēsturiski jau sen ir pieņemts maksāt vairāk nekā par zemu kvalificētu darbu. Tiesa Eiropas austrumpusē šo tradīciju 20. Gadsimta sākumā pārtrauca boļševiki, kuri par intelektuālo darbu maksāja ievērojami mazāk nekā strādniekiem un kolhozniekiem par fizisko darbu. Nu, diemžēl boļševiku tradīciju tagad turpina Austrum Eiropas atsevišķās zemēs ļoti enerģiski. Jaunie biznesmeņi izglītībā turpina šo tradīciju, cenšoties izmantot lētāku darba spēku, nolīkstot pat tikai asistentus, lektorus un stundeniekus, un nosakot pasniedzējiem fantastiski lielu slodzi, pat profesoriem vairāk nekā 10 lekcijas nedēļā. Lai elementāri nopelnītu algu, respektīvi izpildītu vienu slodzi, profesoriem mācību gadu laikā nākas lasīt lekcijas 10 un pat vairāk studiju priekšmetos, kas, salīdzinot ar pārējo, pasauli, protams, ir super himērisks gadījums. Kas, protams, liecina par izglītības politikas totālu degradāciju, nespēju vispār organizēt izglītības procesu valstī, jo tāblīdzīgu eksploatāciju biznesmeņiem atļauj likumi. Latvijas likumi atļauj arī kontaktstundas, tā saucamās, tātad lekcijas, vairs nenormēt, jo saskaņā ar mūsu likumdošanu kontaktstundu skaits nav noteikts un principā var nebūt neviena kontaktstunda vairs, ja neviena lekcija. Nu, kādreiz, ja mēs salīdzinām stāvokli šodien atsevišķās Austrum Eiropas zemēs, un ar Austrum Eiropu es šeit domāju galvenokārt Krieviju un Latviju, par kuru es varu spriest balstoties uz savu pieredzi un lasīt to regulāri katru dienu, lasīt to literatūru. Starp citu, kad regulāri es sekoju līdzi vismaz kādām 10 augstskolu darbībām, tagad ar internetu starpniecību, paldies Dievam, to var darīt ļoti, ļoti veiksmīgi. Protams, es sekoju līdzi labākajam, kas ir rietumu civilizācijā. Tie ir kādi
divi, trīs Harvardas saiti, universitāšu atsevišķi centri, tā ir, protams, Oksfordā, Kembridžā, Londonas biznesa skolas, Bornemundas universitāte Anglijā, kurā ir pazīstama ar savu darbību komunikācijas zinātnes. Einsteins, Alberts Einsteins kadreiz žēlojās, ka viņam ir milzīga slodze universitātē un viņš nevar nodarboties ar zinātni. Viņam bija divas lekcijas nedēļā, divas stundas nedēļā. No tā laika viedokļa tas, protams, bija ļoti, ļoti daudz. Nu, man arī visi mani kolēģi, draugi, kuri strādā ārpus Latvijas un vispār ārpus Austrum Eiropas, arī nesaprot to, ka, ja es viņiem saku, ka man nedēļā ir 10 un vairākas stundas, un ka es pasniedzu mācību gadu laikā 12 priekšmetus, viņi domā, ka es viņus jokoju. Bet tāds ir reālais stāvoklis. Pret pasniedzējiem tagad visbiežāk izturās kā pret izglītības pakalpojumu sniedzējiem. Grūti tāpēc ir tie pasniedzējiem, kuri pret augstskolu izturās kā pret zinātnes un apgaismības centru, zinātniski izglītojošo centru, bet nevis izglītības biznesa firmu. Šodien no mums gaidā ļoti bieži, lai mēs izturētos pret savu darbu, kā pret biznesu, pret izglītības biznesu, kā mēs strādājam biznesa firmā. Visi noteikumi, visa kārtība, visa atmosfēra ir biznesa firmas atmosfēra. Pasniedzējiem nākas pārkvalificēties darbam ar masu auditoriju, gatavojot primitīvas PowerPoint prezentācijas. Pētījumi vispār izzūd. Arī studenti netiek iesaistīti pētījumēs zināšanu kritiskā analīzē. Izglītības cenā nav iekļauti profesionālie pētījumi. Vecāki un studenti maksā tikai par pasniegšanu un infrastruktūru. Nu, konkurences apstākļos aktuāls ir jautājums, kurš piedāvās lētāku izglītības pakalpojumu. Konkurencē faktiski uzvar tā, universitātes liek pēdiņās un akadēmija arī pēdiņās, kurā nav zinātnes un kuras pakalpojumi tāpēc ir lētāki. Tātad faktiski konkurencē uzvar masu produkcijas pircēja primitīvā izpratne un seklās vērtības. Austrum Eiropas atsevišķās zemēs jau sen ir paudze ar augšējo izglītību, kura nepazīst vārdu fakultāte un katedra. Lai ekonomētu naudu un nemazinātu sev peļņu, jaunie biznesmeņi ir optimizējuši savas universitātes pēdiņās un akadēmijas pēdiņās struktūru atsakoties no fakultāšu un katredu veidošanas, bez kā universitāte akadēmija vispār nav iedomāta. Masu izglītības apstākļos pasniedzēja unikalitāte arī zaudē nozīmi. Jo dominē viedoklis, ka lekcijas var lasīt jebkurš izmantojot svešu materiālu. Augstskolas vairs nepārvalda akadēmiskā pašpārvalda, bet parasti pārvalda paši saimnieki, izglītības biznesmeņi. Valstīs var būt likumdiešana tā izveidota, ka viņa neprasa pat no šiem biznesmeņiem ne augstāko izglītību, ne izglītību vispār, jo tas principā nav nekur noteikts, kas var atklāt šo biznesu izglītībā veidot augstskolas. Nu, tā rezultātā akadēmiskā morāle degradējas. Pasniedzēji strādā arī cita profila biznesa struktūrās, lasa lekcijas vairākās augstskolās. Pasniedzēju veco gvardi, kā saka, nomaina pēcpadomi jaunie kadri, kuri gatavi strādāt par mazāk atalgojumi, kuri savā izcelsmē nāk no mazāk kreatīvas darbs. Līdzīgs stāvoklis, diemžēl, ir arī Rietumu valstīs, Amerikas Savienotajās valstīs, jo arī tur ir sakarā demografiskajiem apstākļiem un citiem apstākļiem ir diezgan lielas izmaiņas. Universitātes portrets, trešais jautājums. Nu, tiek uzskatīts, ka Eiropiešu vēsturē viens no stabilākajiem sociāli organizatoriskajiem institūtiem ir universitāte. Tas nozīmē, ka vispār no sociālajiem institūtiem, no varas, politiskās varas, ekonomiskās varas,
juridiskajiem institūtiem, universitāte ir visstabilākā. Nu, tā tas arī ir, jo universitātes dzīve aizvadītājos 1000 un vairāk gados, kopš Boloņas universitātes dibināšanas laikiem, lielā mērā nav mainījusies. Universitāte ir centusies visus šos gadsimtus daudz ko visu tos saglabāt, un daudz kas viņai ir arī izdevies, jo universitātes šo kanonisko stabilitāti mēs jūtam joprojām. Nu, šo kanonisko stabilitāti skaidro ar tās misijas un funkciju nemainību, jo universitātes misijas centrā ir zināšanu uzkrāšana un translācijas studiju forma. Saprotams, nav noliedzams izmaiņas zināšanu un to vērtības izpratnē. Atbildi uz jautājumu, kas ir zināšanas un kāpēc tās ir vajadzīgas sabiedrībai, ir noteikti mainījušies kopš 12. Gadsimta, kad veidojās universitātes Eiropa. Arī autonomijas realitātes ir atkarīgas no zināmām universitātes funkcionēšanas tradīcijām. Rietumā pasaulē pastāv trīs universitātes funkcionēšanas tradīcijas – Eiropiešu kontinentālā, un Britu, kurai pievienojas tagad arī amerikāņu tradīciju. Katra no tām ir gājusi savu ceļu. Kontinentālajai universitātei ir raksturīga valsts koordinējošā loma. Britu universitātēs dominē autonomija, tajās pastāv kolektīvās vadības princips. Amerikāņu universitātēs pārsvara guva arī spēcīga autonomija, taču profesori pēdējā laikā un vispār maz piedalās pārvaldīšanā. Tas arī ir raksturīgs. Nu, amerikāņu universitātēs ir izkristalizējusies noteiktā klasifikācija. Literatūrā ir sastopami vismaz kādi 7 universitāšu varianti. Nu, amerikāņu studēt universitātē pamudina vismaz 3 motīvi. Šie motīvi ir vērts, lai mēs viņus pieminētu, jo mums šeit ir milzīgas atšķirības Austrumeiropā no amerikāņu pieejas izglītībai un īpaši augstākai izglītībai. Nu, kādi ir šie motīvi, kas stimulē amerikāņus mācīties universitātē? Pirmkārt, ar universitātes diplomu ir 2 reizes vieglāk atrast labu darbu. Ar universitātes diplomu ir vieglāk, 2 reizes vieglāk atrast labu darbu. Man ir diplomandi, kuri strādā par apkopējiem un ļoti laimīgi ir, un viņu dzīve pēc diplomu saņemšanas, bakalaura diplomu saņemšanas nav izmainījušies, un viņi šodien priecēs, ka viņiem vispār ir darbu. Darbs. Viņiem blakus strādā arī maģistri, tāpatās par apkopējiem, un viņi jau strādāja kā studenti par apkopējiem, un turpina arī pēc maģistra dokumenta saņemšanas strādāt par apkopējiem. Par 2 reizēm vieglāk atrast darbu nevar būt runas. Otrkārt, Amerikā ar universitātes diplomu ir krietni lielāka alga. Treškārt, amerikāņu sabiedrībā ir ļoti augstu ciena cilvēku ar universitātes diplomu, un tas nav salīdzināms ar bolševiku mentalitātes inficētajām zemēm šodien. Acīm redzamas ir izmaiņas algas ziņā. Tā piemēram ASV 1970. Gadā cilvēks ar bakalaura diplomu saņēma par 24% lielāku atalgojumu nekā cilvēks ar vidusskolas atestātu. 98. Gadā 56% lielāku algu, 2000. Gadā 70% lielāku algu nekā cilvēks ar vidējo izglītību. Tātad šī starpība palielinās līdz mūsdienām. Nu, taču mēdz būt arī izņēmumi attieksmē pret dzīves gaišajām perspektīvām Amerikā ar universitātes diplomu. To mēs arī labi zinām, un mums ir ļoti spilgti piemēri šajā jomā. Bills Gates, Pauls Allens, Michael Dells savā laikā pameta studijas un pievērsās savu oriģinālo ideju realizāciju. Kas vēl ir mināms noteikti runājot par universitātēm? Universitātes ir korporatīvisma
institūti, korporatīvismu institūti. Universitātes principā balstās uz korporatīvisma principiem. Uz korporatīvisma principiem. Un tas ir ļoti svarīgi. Un tas, tam ir gan pozitīva nozīme, un tajā apstākļi saskata arī negatīvu nozīmi, jo šis korporatīvisms nereti var novest līdz stagnācijai. Un līdz mācību procesa, statusu iegūšanas, zinātniskā statusa aprobācijas procesa, procesa stagnācijai, kas par ko šodien uztraucas un par ko faktiski uztraucas arī agrāk lielā mērā. Eiropā garīgā dzīve, kā mēs zinām, jaunu pavērsienu ieguva pēc tam, kad radās inteliģentu kasta, jeb inteliģentu kārta, kas notika apmēram pēc 13. Gadsimta. Inteliģentu stāvoklis universitātēs un dzīvē vispār ir ļoti lielā mērā izmainījies. Nu, viduslaiku inteliģents bija izglītots cilvēks, un, bet tas savukārt nozīmē, ka viņš nebija eksperts kādā šaurā specialitātē, kā tas ir šodien. Izmaiņas ir notikušas ļoti būtiski tieši šajā specializācijā. Nu, tiek uzskatīts, ka Amerikas universitātes šajā jomā ir sasniegušas varbūt visaugstāko līmeni, jo Amerikā var būt ļoti, ļoti šaurs speciālists, ļoti kompetents cilvēks noteikti savā jomā, bet ļoti, ļoti šaurā jomā. Un par pārējo viņš nezināja, var nezināt gandrīz neko. Un tādējādi nākas runāt par to, ka šī specializācija un šī specializācijas liktenis ir īpaša tēma izglītības attīstībā jaunajos laikos un arī mūsdienās. Korporatīvisma process zināmu kulmināciju ir sasniedzis šodienas sabiedrībā, kad zināšanu korporatīvo formu ir pārklājis totāls merkantīlisms un kastas marginalizācija, kā šos procesus var saukt. Tā piemēram, žēlabām par Amerikas universitāšu akadēmiskā personāla marginalizācija šodien ir hronisks raksturs, jo profesori Amerikā vai nu pelna naudu ar saviem projektiem, vai arī sapņojot par Nobela prēmiju, maniekāli nododas jaunu teoriju izdomāšanā. Amerikas universitātēs pat var nonākt līdz tam, ka lekcijas lasa asistenti un profesors nodarbojās tikai savā laboratorijā ar zinātni, jo to visu pieļauj universitātes kopējā darbība un visa kā teikt, tā viņu iekšējie noteikumi un arī valdošās vērtības. Profesori nodarbojās tikai ar zinātni. Nu, Austrumeiropā šodien privātajās izglītības biznesa firmās, protams, par zinātni vispār nav ko sapņot. Kas attiecās uz korporatīvismu un merkantīlismu izglītībā? Tad merkantīlisms ir nonācis līdz tādai pakāpei tagad, kad pret zināšanām arī izturās kā pret preci, kuras mērķis ir radīt citas preces. Personības, prāta, domāšanas spēja, formēšana ir aizmirsta, un izglītības biznesmeņus tas neinteresē. Galvenais ir pārdot programmu, pārdot kursu, meistarklasi. Turklāt visaktīvākie izglītības biznesmeņi dedzīgi popularizē savu izglītības moderno izpratni un māca arī valsti pret izglītību izturēties kā pret biznesu. Populārā neoliberālisma apstākļos tagad vēlas arī izglītību pārvērst par tirgus sastāvdaļu. Tas ir labi zināms. Šeit ir gan tīri objektīvi, tādi, kā teikt, dabiski procesi, gan arī pārcenšanās, jo
cilvēki, kuri nevisai labi šīs lietas saprot un nav iedzinājušies, ļoti bieži retoriski aicina izglītību strādāt saskaņā ar tirgus noteikumiem, un kad galvenais ir peļņa un šīs peļņas sadalīšana. Ceturtais jautājums. Izglītība informācijas sabiedrībā. Nu, mēs zinām, ka mūsdienu sabiedrību var saukt dažādi. Tajā skaitā viņu var saukt un viņu mēdz saukt par informācijas sabiedrību. Jo informācijas loma ir ļoti liela, un šajā informācijas sabiedrībā ir ļoti liela loma arī zinātnei. Zinātnei ir ļoti liela loma. Tiesa šajā ziņā pastāv arī pretējs uzskats. Ir viedoklis, ka informācijas sabiedrībā zinātnieka loma ir samazinās. Tā uzskata galvenokārt, protams, cilvēki, kuri šodien ieņem atbildīgu samatu, spēj iestekmēt izglītības politiku. Viņi propagandē viedokli, ka informācijas sabiedrībā galvenais ir informācijas radīšana, translācija, lietošana. Un kā zinātnieka monopols uz zināšanām atkāpjas pagātnē. Tagad dažādas sociālās grupas pašas bez zinātniekiem var iesaistīties informācijas apritē. Turklāt mūsdienu mediju visuvarenības apstākļos izgaist robežas starp profesionālo, ikdienišķo, zinātnisko un pseidozinātnisko. Cilvēkiem ir arvien grūtāk nošķirt, kas ir zinātnisks, kāda ir informācija, vai tā ir zinātniska, jeb tā faktiski ir pseidozinātniska informācija. Klasiskajā izpratnē zinātnieks ir vienots ar zināšanu atklātumu un pieejamību visiem. Zinātnieks ir vienots ar informācijas brīvu apmaiņu. Zinātnieks ir vienots ar zinātniski tehniskā progresa liederīgu un sabiedrības vispārējais labklājības nodrošināšanu. Zinātnieks iemieso profesionālo zināšanu autoritāti sabiedrībā. Tagad zinātnieks vairs neasociējas ar minēto vienotību. Tagad ir modē zinātnieks biznesmenis. Es vēl pirms dažām dienām lasīju par ekonomikas zinātnes biznesu, kad ekonomikas zinātne vispār ir pārvēlsta par biznesu, un kā ekonomikas zinātnieki, nu, viņš acīmredzot, ja liek pēdiņās, citu neko nedar, kā apkalpo biznesu, un biznes viņiem pasūta dažādas pētījumus, kuru mērķis ir attaisnot dažādas mahinācijas, īpaši finansu sfērā. Un par ekonomikas zinātnes katastrofālo stāvokli, un tajā skaitā par ekonomikas zinātnes biznes košanos, šodien saruna ir gan Atlantijas okeānu viņā pusē, gan arī šajā pusē. Tagad zinātnieks vairs neasociējas ar zināšanu ieguvi, ar tādā veidā, kādā zinātnieks tika iztēlots vēl pirms kāda laika. Zinātnieks tagad ir biznesmenis, veikls cilvēks, kurš ļoti labi izprot konjunktūru, cilvēks, kurš piedalās starptautiskajos projektos, kura zinātniskais ieguldījums tiek fiksēts un mērīts dolāros. Ja viņa ieguldījumam nav nekāda atdeve, nekāda peļņa, tad pret to izturas ļoti, ļoti nevienlīdzīgi. Nav noliedzams, ka šodienas zinātnieka negatīvo reputāciju veicina zinātnieku pašu līdzdalība, jo zinātnieki šodien iesaistās dažādās PR manipulācijās, smadziņu centru darbībā, politikā, mediju, infotainment un sporttainment un tā tālāk glamurizētajās programmās. Amerikas Savienotajās valstīs šī problēma arī ļoti, ļoti asa, jo prezidentu Bušu laikā zinātne tika ļoti kompromitēta, un jo zinātniekus izmantoja dažādās politiskajās manipulācijās, un Obamam vajadzēja pielikt ļoti lielas pūles, jo viņš vēlējās, lai zinātnieki par viņu balsotu, vajadzēja pielikt ļoti lielas pūles, lai
pārliecinātu, ka zinātnieki, universitātes vairs netiks izmantotas politiskajās manipulācijās. Nu, acīm redzot, vislielākā manipulācija bija tā, kas ir saistīta ar to, ka zinātnieki apgalvoja, ka Irakā ir atomieroči, jo Bušs balstījās uz zinātnieku viedokļu un centās panākt, lai zinātnieki to apgalvo. Ir vēl daudzas citas manipulācijas ar zinātni un no politiķu interešu viedokļa. Tādēļ Amerikā, ņemot visu to vērā, īstie zinātnieki norobežojās no tā un noslēdzās savās laboratorijās un neiesaistījās ne smadziņu centru darbībā, kas pamatā balstās, protams, uz zinātnisko potenciālu un kurš ļoti bieži apkalpo vai nu ekonomiskās struktūras, transnacionālās korporācijas vai politiskās struktūras, politiskās partijas, protams. Viena zinātnieku daļa, tā vērtīgākā zinātnieku daļa noslēdzās un centās izolēties un Amerikas zinātne tādējādi sadalījās divās lielās kārtās īstie zinātnieki un kā vēl varētu teikt, šie publiskie zinātnieki, smadziņu centru personāls. Nu, laikā, kad zinātniski tehniskā progresa augļus izbauda tagad katrs bērns vai jaunietis, vērojama it kā ir arī nesaprotama tendence prat vadošajās valstīs, proti mazinās zinātnieka un inženiera prestižu. Pasliktinās fizikas un matemātikas mācīšanas līmenis skolās, kā rezultātā trūkst kadru pat armijai. Tā tas, piemēram, ir Amerikas Savienotajās valstīs, kur gudri cilvēki nesen izdomāja TV seriālu, lai jauniešos aktivizētu interesi par zinātni, matemātiku, eksaktājām zinātnēm runa ir. Programmu pārraidīja piekdienas vakaros, nu, no 2010. Gadā organizēja arī ar datortehniku un cita veida mūsdienu tehniku saistītu veselu programmu. Amerikas Savienoto Valstu kompjūteru pētniecības asociācija noskaidroja, ka, piemēram, 2006. Un 2007. Gadā studentu skaits datorzinātnes bija samazinājies par 43%. 2006-2007. Gadā par 43%, salīdzinot ar 2003. Un 2004. Gadu. Tātad Amerikā pārtrauca, kas, protams, arī ir, kas ir ļoti jocīgi un pārsteidz arī pašus amerikāņus, pārtrauca jaunieši doties studēt it kā uz ļoti modīgu un perspektīvu jomu datortehniku. Arī Lielbritānijā spēcdienesti izveidoja speciālas datorspēles, lai iesaistītu jauniešus, vidusskolēnus un reklamētu darbu ar datoriem armijā un spēcdienestos. Arī Anglijā trūkst kadru un ir pat armijā, tāpat kā Amerikas Savienotajās valstīs, ir problēmas ar šiem kadriem eksaktajās zinātnēs matemātikā un tā skaitā arī datorzinībās. Nu, uz mūsdienu izglītības universitātes portretu katrā ziņā atsaucas arī humanitāro zināšanu glamurizācijā. Ir tāds process, kuru mēs varam šodien saukt par humanitāro zināšanu glamurizāciju. Mākslas izstādes koncerta teātra izrādes apmeklēšana ir kļūsi par prestīžu patērēšanu, jo pret grāmatu, filmu, lugu, simfoniju cilvēki ir sākuši izterēties kā pret patērēšanas priekšmetu. Zināma loma šajā procesā ir humanitārajām zinātnēm, kuras, diemžēl, ir iesaistījušās šo mākslas veidu, grāmatu, filmu, baudīšanas reklāmā un glamurizēšanā. Un arī universitātēs ir radušies ir kursi par instrukcijām, kā lasīt grāmatas, kā klausīties mūziku. Un pat universitātes lielā mērā ir sākušas propagandēt garīgās kultūras darbus no tāda glamurizēta viedokļa.
ļoti negatīvs moments, kas atsaucās uz universitāšu likteni, ir tas, tā saucamā pseidodemokrātija. Demokrātija, jeb, respektīvi pseidodemokrātija, kas grauj izglītību. Izglītība ir jābūt pieejamai visiem, taču nedrīkst tā vārdā sagraut augstākās izglītības klasiskos standartus, kuri nav pa spēkam visiem cilvēkiem vienādā mērā. Bet ir pa spēkam tikai nedaudziem attiecīgi piemērotiem jauniešiem. Skaidrs, ka sabiedrība tagad ir tehnoloģiski orientēta, un tajā pašā laikā baltie cilvēki ir orientēti uz irracionālu pārtērēšanu, izklaidi, dzīves baudīšanu. Tāpēc šodien izglītībā ir neizbēgams pretruns starp augstākās izglītības klasiskajiem standartiem. Šodien ir pilnīgi skaidrs, ka ļoti daudzās zemēs vislielākā problēmā iegūt labu izglītību ir apdāvinātiem spējīgiem bērniem, jo viņiem nākas studēt kopā ar mazāk spējīgiem cilvēkiem un mācību process, protams, tiek pieskaņots šai daļai un nav piemērojams, kā teikt, piemērojami mācību apstākļi tieši pašiem labākajiem bērniem. Man šajā jomā arī ir zināma pieredze, jo pirms dažiem gadiem tajā iepriekšējā periodā kārtējā, kad es izstrādāju veselu programmu sēriju, viena no šīs sērijas daļām bija veltīta tā, ko es nespēju izdomāt labāku vārdu un lietoju veco elitārai izglītībai. Es šīs programmas nesu un rādīju, un Latvijā šajās mācību iestādēs, kuru vadība un īpašnieki mani pieņēma, es sastapos ar noteiktu attieksmi. Nu, piemēram, bija pat tādi gadījumi, kur cilvēks, saimnieks, teica, jūs, protams, neesat lietas kursā. Mums visas programmas ir elitāras, jo mums viņas maksā tik un tik tūkstošus. Nu, skaidrs, ka pēc tādas atbildes tur saruna netika turpināta un gribējās pēc iespējas ātrāk atvadīties, jo cilvēks pat nesaprata, par ko ir runa un mērīja savu izglītības programmu pēc tā, cik par viņu ir jāmaksāja. Kas, protams, ir pilnīgi aplami. Rodoties pakalpojumu ekonomikai no 20. gadsimta 50. gadiem, ļoti būtiski izmainījās arī izglītības loma, izglītības misija sabiedrība. Jo pakalpojumu ekonomikas darba tirgū tagad ir iestājies augstskolas diplomu kults. Augstskolas diplomu kults un daudzus amatus vairs nevar ieņemt bez augstākās izglītības dokumenta. Augstāko izglītību prasa banku darbiniekiem, medmāsām, sociālajiem darbiniekiem, policistiem, apsargiem, kurjeriem. ASV tāpēc ir izveidotas tā saucamās pēdējās cerības koledžas. Tajās mācās tie, kuriem ir vidusskolā bija vājas sekmes un kuri jau ir strādājuši un dzīvojuši kā tipiski vidusšķiras pārstāvji. Viņi turpina dienā darbu, bet vakarā mācās pēdējās cerības koledžā, lai darba vietā iegūtu paaugstinājumu amatā. Tāpēc viņiem ir vajadzīga apliecība par augstāko izglītību. Starp viņiem daudz ir policisti, medicīnas iestāžu un municipālo dienestu zemākais personāls. Iespējams, visjaunāko laiku izglītības civilizācijā viens no visintriģējošākajiem jautājumiem ir jautājums par augstāko izglītību, kā formālu, kā teikt, statusu. Kā jau tik minēts, tagad darba devēja augstāko izglītību pat prasa kurjeriem, policistiem, es esmu lasījis, kā arī sētniekiem un tam līdzīgi. Augstākā izglītības pieprasījums ir zināms šodien ļoti plaši. Taču runa ir par cita veida faktiski zināšanām, nevis par augstākajām, nu, kā teikt, augstskolas zināšanām. Runa ir par dzīvajām zināšanām.
kuras prasa darba devējs. Zināšanas mēs varam iedalīt divās daļās. Pirmkārt, formālās zināšanas, kuras mēs apgūstam mācību iestādē, vidusskolā, universitātē, akadēmijā, un dzīvās zināšanas. Šodien pakalpojumu ekonomikas apstākļos faktiski tiek prasītas dzīvās zināšanas. Kas ir dzīvās zināšanas? Dzīvās zināšanas principā ir tas, ko Dievs mums dod šūpulī. Un ko principā nevar izmainīt un būtiski ietekmēt formālās zināšanas universitātē, akadēmijā vai kādā citā augstākajā mācību iestādē. Lieta ir tā, ka šodien darba devēji pakalpojumu ekonomikas apstākļos ir spiesti meklēt kadrus, kuri strādās ar cilvēkiem, jo pakalpojumu ekonomika pamatā ir darbs ar cilvēkiem. Un šodien tā ir izveidojies, ka darba devēji, sūtot un meklējot kadrus darbam ar cilvēkiem, protams, ka ir nobažījušies, jo viņi saprot, ka viņiem ir jāsameklē tāds cilvēks, kuru var, kā rupi sakām, var laist runāties ar citiem cilvēkiem. Un tas nozīmē, ka tam cilvēkam ir jābūt, nu, teiksim, komunikablam, viņam ir jāprot literāri runāt, viņam ir jābūt, ka teikt, ar attiecīgu stāju, ar attiecīgām manierēm, viņam ir jābūt patstāvīgam, viņam ir jābūt, jāspēj patstāvīgi pieņemt lēmumus sarunā ar attiecīgā pakalpojuma ņēmēju. Darba devējs ir, protams, ir ļoti, ļoti uztraucies. Un darba devējs, protams, ir uztraucies, jo viņš saprot, ka no vienas puses viņš saprot, ka augstskolas diploms, formālais augstskolas diploms nebūtu vēl var nodrošināt šīs komunikabilitātes spējas, šo spēju patstāvīgi pieņemt lēmumus, patstāvīgi vispār vadīties attiecīgajā situācijā, spēju reklamēt savu firmu, spēju nodrošināt to, ka klients atgriezīsies pie attiecīgās firmas pakalpojumiem arī turpmākiem. Darba devējs nodarbina jautājums, kā mērīt šīs dzīvās zināšanas. Un ir skaidrs, ka rietumu civilizācijā ir izvēlēts viens kritērijs, kā mērīt šīs dzīvās zināšanas, kuras šodien ir priekšplāna. Un šis kritērijs ir formālais augstskola diploms, diemžēl. Jo vai nu diemžēl vai nediemžēl, bet cita kritērija nav. Un tāpēc šodien darba devēji prasa no visiem tiem, kuri iesaistās pakalpojumu ekonomikā, prasa augstāko izglītību. Jo uzskatot to, ka ja jau cilvēkam ir augstskolas diploms, tad viņu var laist darbā sarunā ar citiem cilvēkiem. Šo niansi nevienmēr saprot jaunieši un nevienmēr viņi saprot, kāda ir atšķirība starp dzīvajām zināšanām un formālajām zināšanām. Un nevienmēr, protams, arī saprot to, kāpēc no viņiem prasa visur augstskolas diplomu. Nu, Austrumeiropā un tajā skaitā arī Latvijā ir vēl viena nelaime, kuru izbauda, diemžēl, mūsu jaunieši, mūsu augstskola absolventi. Darba devēji prasa darba pieredzi. Kas, protams, arī ir himēriska pieeja, jo kā var prasīt no studenta darba pieredzi. Un par himēriskumu man gribas to saukt arī tāpēc, ka šeit pilnīgi netiek domāts strateģiski, netiek domāts par kādu nākotni. Un tā ir tikai acimredzot kaut kāda forma, kā atkratīties no darba ņēmējiem. Ja, un lai izvirzītu vēl kaut kādus mākslīgus, nepamatotus kritērijus. Ir zināms, ka ir sfēras, kurās tā tas nav, un ir sfēras, kurās pārvalda strateģiski domājuši cilvēki, kuri saprot, ka ir jāaudzina kadri jau no paša sākuma, nevis jāiestaistās šo kadru audzināšanā tikai tādu un veidošanā, ka to jau it kā kaut kur kāds cits ir izdarījis. Šajā gadījumā, ja mēs prasām pieredzi no cilvēkiem, nav saprotams, kur viņš šo pieredzi var iegūt, īpaši apstākļos,
kad pēc augstskolas augstskola vairs nevienam darbu, darbu negarantē. Runājot par par izglītību, pēdējais jautājums ir izglītība un sociālā stratifikācija. Izglītība un sociālā stratifikācija. Izglītības sistēmā vienmēr ir tiekusies saglabāt pastāvošo sociālo stratifikāciju. Saglabāt pastāvošo sociālo stratifikāciju. Tas skan negaidīti, taču neviena izglītības sistēma par savu reālo mērķi nekad nav izvirzījusi jauna sociālā slāņa veidošana. Jauna sociālā slāņa, šķīras, kārtas, kastas veidošana. Tā tas bija viduslaikos, tā tas turpinājās arī jaunajos laikos un mūsdienās. Mūsdienas nav izņēmums. Saprotams, runa ir par konkrēti, reāli, kā teikt, izpildītu mērķi, bet nevis demagoģiski iluzoru retoriku par jauna cilvēka radīšanu, jauna speciālista radīšanu. Tā ir retorika, kuru mīlēja padomju iekārta. Tagad īpatnī ir vienīgi tas, ka pašlaik tik tiešām mūsu dzīvē mainās šī sociālā stratifikācija. Svarīgi ir arī tas, ka industrializācijas, postindustrializācijas pārējais laikā ar vien lielāka loma kļūst masu izglītībai. Un masu izglītības līmenī šodien ir sasniegusi, diemžēl, arī augstākā izglītība. Tas vēl nesen nebija tā. Un varētu pateikt tā diezgan droši, ka rietumos tas nav arī tagad. Jo masu izglītība, augstākā izglītība attīstās un vispār funkcionē kā masu izglītība, acīmredzot tikai Austrumu Eiropā, atsevišķās Austrumu Eiropas zemes. Jo augstākā izglītība Latvijā, Krievijā ir pārvērtusies par masu parādību. Sekojot līdzi šim procesam, vēl pirms kāda laika interesanti bija vērot, kādu pārsteigumu tas atstāja uz Krievijas iedzīvotājiem, uz Krievijas domājošo cilvēku daļu. Vēl pirms dažiem gadiem parādījās vesela sērija rakstu, kuros dominēja izbrīns par to, ka viņi konstatēja, ka Krievijā mums tagad ir augstākā masu izglītība, ka augstākā izglītība arī ir masu izglītība. Tas bija negaidīti viņiem, un mums šeit bija interesanti lasīt, kaut gan mēs paši šeit Latvijā arī ļoti labi saprotam, un skaitļi par to liecina ļoti uzskatāmi, ka augstākā izglītība ir pārvērtusies par masu fenomenu. Tam noteikti ir ļoti lielas sekas, ļoti būtiskas sekas. Un, ja tam sekos arī zinātniskās specializācijas masovizācija, aspirantūras, maģistrantūras, doktorantūras masovizācija, un tādas tendences bija, kad jaunā paudze šeit vēl pirms neilga laika centās panākt, lai atvert doktorantūras, lai varētu mēs štancēt masveidā doktorus, Tad grūti ir pateikt, ar ko vispār beigsies, tad ne tikai augstākā izglītība, bet arī zinātne kopumā. Jau tā tagad runā un parādās arvien biežāk raksti par zinātnes krīzi vispār, par pēczinātnes rašanos. Runājot par sociālo stratifikāciju un izglītību, noteikti nākas pieminēt, ka ir radusies tāda jauna sociālā identitāte, informācijas tehnoloģiju apkalpotājs slānis, ja tā saucamā virtuālā inteliģence. Tie cilvēki, kuri strādā ar datortehniku un kuriem ir daudz savādāki priekšstati par dzīvi, par zināšanām, par zinātnisko darbību, nekā citu zināšanu sfēru pārstāvību.
Šī virtuālā inteliģence strādā citādāk, viņa ir ekonomiski citādāk struktūrētā saimnieciskajā darbībā. Ļoti bieži viņi strādā mājās, viņiem ir milzīga patstāvība, iniciatīva, un darba laiks nenormēts, nav stingri fiksēts atpūtas pārtraukums un vispār darba vietas noformēšana, formas tērpu lietošana, starp personālā komunikācija viņiem atkrīt. Šī virtuālā inteliģence veidojas pēc pilnīgi jauniem cilvēks vēsturē, jauniem principiem, organizatoriskā darba principiem un tam līdzīgi. Nu, ir sastopams viedoklis, kā runājot par sociālo stratifikāciju, nākas minēt arī to, ka postindustriālajā laikmetā samazinās izglītības loma. Un šajā ziņā arī ir ļoti, ļoti daudz pētījumu par to, ka, teiksim, šodien, lai cilvēks kļūtu bagāts, un nav vajadzīga augstākā izglītība. Lai cilvēks, kā teikt, sevi materiāli labi nodrošinātu, nav vajadzīga augstākā izglītība. Saskaņā ar Forbes veiktajām aptaujām no pasaules 500 bagātākajiem cilvēkiem, augstākā izglītība nav 33%. 33%. Miljardieri, miljonāri nav augstākā izglītība. Tas ir ļoti, ļoti liels skaitlis, ja. Un tas arī rada noteiktu priekšstatu par izglītības likteni, šī iracionālā kapitālisma laikmetā. Ko gribas teikt noslēgumā? Noslēgumā, protams, nākas runāt par to, ka mums notiek, kā saka zinātnieki, paradigmas maiņa vispār. Mainās sociāli, ekonomiskā formācijā, kapitālisms ļoti būtiski mainās. Un stāvoklis pašlaik ir ļoti, ļoti nestabils. Un tāpēc arī izglītībā nav jūtama kaut kāda stabilitāte. Un jo šodien nav skaidra, kā saka, vispār sabiedrības identitāte. Kas mēs esam šodien, ko mēs gribam rītdien panākt. Jautājums par rītdieni vispār netiek pat dažkārt formulēts, nav nekāda interese par nākotni. Un tas atsaucas arī uz izglītību. Jo izglītība ir saistīta ar visu kultūru, un saprotams, ka izglītība neeksistē atsevišķi, un izglītība, un tajā skaitā augstākā izglītība, izjūt visas šīs pārmaiņas un ir spiest ar tām rēķināties, un arī pati nonāk zināmā tādā apjukumā, kā rīkoties tālāk, kā pārveido šīs lietas. Šo apjukumu pastiprina jaunās iespējas, tehnoloģiskās iespējas, mācīties distances formā, kas ļoti strauji attīstās pasaulē, izmantojot informācijas tehnoloģijas, to pašu datoru, PowerPoint un citas lietas, var mācīties no liela attāluma un vispār virtuāli, kā mēs sakām, mācīties, kad samaksā, reģistrējas, sūta darbus un saņem atzīmes un bez jebkāda tieša kontakta ar mācību iestādi, ar pasniedzējiem. Viss tas strauji attīstās mūsdienu pasaulē, un tas arī rada ļoti lielā mērā šo apjukumu. Paldies!